Robežas slēgšana vienā no punktiem ar Baltkrieviju. Jautājums, ar ko es gribētu iesākt, lai atbrīvot robežsardes resursus, šobrīd cīnīties ar augošo migrācijas spiedienu, nelegālās burtiski trīskāršojas, tas ir pēdējā laikā ļoti nopietni. Vai valdībā bija kādas šaubas vai diskusijas, ko darīt ar šo Gunta Pujāta lūgumu valdībai, kam viņš bija sacījis, ka ar to vērsīsies pie ministra kabineta par Silēnas robežpunktu, vai viss viennozīmīgi skaidri, ka tas ir pirmais solis noteikti darāms? Visi valdības locekļi piekrit. Analīze ir tāda, mēs redzam, ka no Baltkrievijas puses spiediens jau pēdējo pusgadu laikā ir kāpinājies, pēdējā laikā pat vēl vairāk. Labā ziņa, ka mums jau iepriekš ir pieņemt lēmumu valsts robežsardzei, policijai, bruņotiem spēkiem ir algoritmu plāni, ja notiek šis dar tā, ja citādi, tad, un tas viss notiek automātiski, bez tā, ka valdībai tur būtu vairāk jāiesaistās vai politiski jālemj. Tad mums ir ļoti profesionāli dienas, kas ikdienā dienu un nakti sargā Latvijas Eiropas Savienības ārējo robežu. Šobrīd viņi ir ierosinājuši, ka vienu no robežu šķērsošanas punktiem mēs slēdzam. Tiek tagad gatavot attiecīgā dokumentācija, tiklīdz tas būs gatavs, valdība arī sanāks kopā un pielems. Vai tā būs šī valdība vai nākamā valdība? Faktiski es domāju, ka tur nekādas starpības. Process notiek nepārtraukti. Kā jūs paredzat, cik ilgs laiks tam būs nepieciešams? Es domāju, ka tas ir daži dienu jautājums. Varbūt... Politiski ar kaimiņiem tiek diskutēts par šo joprojām, par to, ka visi robežu vai vairāk punkti vēl plašāk varētu tikt slēgti? Es esmu runājis ar kaimiņvalsts premjeriem, faktiski mēs pastāvīgā kontaktā esam par šo. Visi ir runājuši, ka ja tas ir nepieciešams slēgt, tad slēgtu visi. Šobrīd neviens nav konstatējis, ka būtu nepieciešams visu slēgt, arī Latvija nav. Bet mūsu gatavība, mūsu varētu teikt robežu uzraudzība ir augsta šobrīd, augstā līmenī. Un mēs varam mierīgi, teiksim, naktīs gulēt zinādami, ka mums tiešām ir kompetenti drošības spēki. Nav noslēpums, ka daudzu gadu garumā robežsardžu štats nav bijis pilnībā nokomplektēts, resursi nav bijuši pietiekami. Nu, tagad arī mēs vēstījām zemesardze, bruņotie spēki, policija tika piesaistīta. Kā šobrīd ir ar valsts robežsardze, vai tai ir pietiekams atbalsts arī tai skaitā tehniskajā palīdzībā, arī nepieciešamajā finansējumā? Jā, tas pakāpeniski ir palielināts. Es zinu, ka arī veidojot nākamo valdību, arī uzsvaru liks tieši uz drošības investīcijām, lai pastiprināt tas ne tikai bruņoto spēku, bet tas ir arī mūsu valsts policija, mūsu robežsardze, mūsu ugunsdzēšanas glābšanas dienestu. Tātad tas pakāpeniski notiek. Atceramies, teiksim, ja nu, kaut kur 5 gadu laikā mēs savu aizsardzības budžetu esam dubultojuši, līdzīgi kā veselības aprūpes budžetu. Ja bruņotajiem spēkiem kāpums bija straujāks, iekšējiem spēkiem, tā varētu teikt, ir drusku lēzināks, tas tagad būtu jākāpina. Vakar tāda diezgan asa ziņa parādījās, ka centrālā laboratorija pāriet uz maksas pakalpojumiem, finansējuma trūkuma dēļ, nu varot arī izstāvēt valsts kvotu pēc pieraksta, bet nu, tas, protams, kā mēs zinām, ja finansējums nav tūlītais, varbūt ļoti ilgi. Faktiski tas saslēdzas man atmiņā ar to, par ko jau iepriekš brīdināja arī slimnīcu pārstāvi, ka nu, nepiešķirot attiecīgu summu vai pietiekam daudz līdzekļu, var daži pakalpojumi rudenī nebūt pieejami. Vai tas ar to ir saistīts, kā īsti ir ar šīs nesošās summas iztrūkumu, jo diezgan konkrēti tā pamatīgi tiek norādīts, ka pat pērno gadu vēl nesot saņemts valsts finansējums. Mums ir liels izaicinājums vispār mūsu veselības aprūpes finansējumu uzraudzību un kontroli. Pirms izveidoja valdību, kādu gadu pirms tam veselības aprūpes budžets bija kaut kur ap 800 miljoniem. Tagad ir 1,8 miljārdi. Viņš ir nu, dubultojies. Nauda visu laiku liek papildus klāt. Šogad sākumā pārpa 80 miljoniem. Tagad pieņēmām lēmumu 140, no kuriem vakardien 40 miljoni. Tieši nu, tai skaitā laboratorija izmaksu sekšanai un tā tālāk. Nauda visu laiku no nodokļu maksātāja kabatas mēs liekam vēl un vēl un vēl un vēl sistēmā. Tas izaicinājums ir, ka ne visur, manuprāt, sistēma ir sakārtot un ar laboratorijas izmeklējumiem. Ja skatās uz laboratoriju peļņu, nu, es labprāt būtu tādā uzņēmējdarbībā, kur var nodrošināt 30-40 pat vairāk procentu peļņu. Valstī ir jāiemācās, tā varētu teikt, veselības iestādēm vai valsts vai veselības dienestam ir jāiemācās prātīgāk iepirkt pakalpojumu. Visur pasaulē
veselības aprūpes pakalpojumi arī viņa cena ir nu, regulēta. Tas šeit nav... varētu būt runa par to, ka atsevišķas laboratorijas pārlieku uzskrūvē savu cenrādi? Viņas ir veiksmīgi izmantojušas lielo pieprasījumu, kas sākās Covid laikā un ir turpinājies. Proti, viņiem izmaksas gājušas uz augšu, bet viņu, teiksim, peļņa līdz ar. Un ja mēs pasūtam no laboratorijas, nu, tur ir jābūt arī kaut kādiem, nu, teiksim, griestiem, cik tad var pelnīt no tā. Un ja viena laboratorija nav gatava, nezinu, dzīvot ar 10% peļņu, gan jau uzrādīsies vai attīstīsies citas, kuras būtu gatavas. Gan jau uzrādīsies konkurences. Nē, nu, mēs faktiski, tur jau tā ironija, ka mēs faktiski par dažām lietām mēs vienkārši kā valsts pārmaksājam. Un tas ir sistēmiski jāmaina. Tas nav valdības līmeņa lēmums. Tas ir zemāka līmeņa valdībā. Mēs pieņemam, kur zemāka līmeņa lēmums? Tas būtu Nacionālā veselības dienas lēmums. Faktiski nu ministrijas lēmums, kādā veidā veido iepirkumu. Un tur mums varētu teikt, ir gājis ļoti lēni. Mēs esam ātri palielinājuši finansējumu kopumā. Un ļoti daudzi ārsti šodien pelna labi 2-3 reizes un vairāk vidējo algu. Bet mums, kā tā sistēma kopumā strādā, tas, nu, tur ir jāpievērš daudz vairāk uzmanības. Es esmu drošs, ka tas nav tāds vienkārši, nu, paņem burvis izlīt un sakārto. Bet tur ir jāskatās daudz nopietnāk, jo mums ir kas? Mums ir izteikti labi ārsti. Nu, mūsu ārsti, viņi konkurē visā pasaulē, viņi pieprasīti. Tā tad nav grūtības ar izglītību, ar ārstu kvalifikāciju. Mums ir faktiski ļoti laba infrastruktūra attīstīta. Ar izņēmumiem mums ir nu, izcils operācijas zāles un tā tālāk un tā tālāk. Kas mums trūkst, ir... kas to sistēmu uzrauga, lai tās samaksas būtu pēc iespējas samērīgas. Jā, bet mums ir arī ārkārtīgi garas rindas uz izmeklējumiem, pieraksti, kas ir gadu un pat vairāk pie speciālistiem. Un tās ir milzīgas problēmas, kuras nu, skaidri liecina par to, ka tās problēmas ir daudz dziļākas, varbūt nekā pat gribētos atzīt. Protams, viņas ir dziļas, bet tā ir skaitā, kas stāv rindā. Rindā stāv cilvēki, kas dzīvo Latvijā, un cilvēki, kuri dzīvo un pelna nauda ārzemēs, bet viņi saņem to pašu. Bezmaksas aprūpi, jo viņam ir latviešu pilsoņu personas kods. Kaut gan viņi varbūt pēdējos 10 gadus ir strādājuši Vācijā. Un mēs, tātad mēs esam laikam vienīgā valsts Eiropā, varētu teikt, mēs ārstējam visu Eiropu, jo latvieši dzīvo pa visu Eiropu. Citās valstīs ārstē tos, kuri faktiski dzīvo un maksā nodokļus tajā valstī. Nu, šis ir ļoti komplicēts jautājums. Jāmēr. Tas mums noteikti prasīt pārāk daudz laika, lai to šo arī detalizētu apspriestu, bet par palīdzību lauksaimniekiem. Tas gan ir ļoti akūts jautājums. Ļoti nežēlīgi laikapstākļi ir bijuši gan lielgraudu krusa, gan pirms tam arī salnas, zinām, lietus un tam līdzīgi. No Eiropas atbalsts un valsts atbalsts var tikt piešķirts 200% apmērā, salīdzinot ar šo Eiropas finansējumu, kas ir pāris 6 miljoniem. Bet lēmums ir jāpieņem līdz mēneša beigām. Vakar konceptuāls lēmums, kas tomēr... cik es sapratu, nenozīmē, ka šī te summa tiek piešķirta. Mūsu zemkopības ministrs, viņam ļoti interesanta pieeja, man liekas, ļoti atbalstāma pieeja. Viņš maksimāli cenšas izmantot nevis mūsu nodokļu maksātāju naudu atbalsta zemniekiem, bet Eiropas Savienības fondus. Un mums ir nu, 7 gadu laikā kādi 4 miljārdi eiro naudas pieejamas un vēl papildus, kas nāk no dažādu krīzes pārvarēšanā. Viņš šobrīd strādā pie tā, lai maksimāli mēs prātīgi izmantot naudas, kas nāk no malas, lai mums kā nodokļu maksātājiem būtu mazāk jāpiemaksā. Un tad mums ir vēl ir daudz postījumu bijuši, bet lauksaimnieks savus sējumus var apdrošināt. Un, protams, valsts grib, lai to daru, un tie, kuri ir sevi apdrošinājuši, arī pēc krusas, es pats runāju, vien tādu nu, samērā lielu, nu, lielplatību zemnieku, viņš nesūdzējās. Viņš teica, ka nu, viņš ir viss, tie bija, laikam tie bija zirņi, viss bija apdrošināti. Ja, nu, apdrošināšana, bet šobrīd jāizmanto arī to ministrs mums vakar uzsvēra sarunā, bet tas, ko viņš vēl būtiski pieminēja, man šķiet arī šeit vēlreiz akcentēt, ka ja mēs izcīnām, nu, šajā gadījumā viņš teica, viņš to nav darījis viens, ir daudz atašēju un daudz diplomātisko pārstāvju, kas ir šo darbu izdarījuši, izcīnām maksimumu lielāku daļu nekā pat kaimiņvalstis un pretī no valsts nepieliekam arī savu nu, maksimumu ar tevu vai vispār neko, kā vismaz vakar nebija ziņas par to, ka tiks nolēmts. Mēs ļoti sliktu, tā teikt, ķeksi
papīru analēs atstājam Eiropai. Slikts signāls sūtam Eiropai. Signāls par to, ka mēs paši no savas puses neesam darīt neko, bet izprasīt maksimumu no Eiropas. Līdz ar to, nu kā tad darīsim? Tā es tās lietas nesaredzu. Pirmkārt, tad, kad mēs nu, pirms gadiem izcīnījām, kaut kur 10 miljārdi kopumā naudas ienāk mūsu ekonomikā lauksaimniecībā un ANM un citos fondos, maksimāli izmanto to, tas nenozīmē, ka no valsts budžeta tur neliek un arī neliks klāt. Tikai zemkopības ministrs to dara prātīgi un atbildīgi. Mums nekas nedraud nu, no Eiropas Savienības puses. Es sankciju oficiālā līmenī nē. Nu, jautājums ir par to, kādu mēs imidžu par sevi atstājam. Nevajag uztraukties par to. Galvenais ir arī prātīgi saimniekot. Un līdzīgi kā lauksaimnieki Latvijā faktiski prātīgi saimnieko, tā mums šobrīd arī zemkopības ministrs, kurš nevis skrien, varētu teikt, meklēt, kā varētu vieglāk izdot, bet kā varētu prātīgāk izmantot līdzekļus, lai sniegt nepieciešamo atbalstu. Es jūs pārtraucu, bet ar tiem 6 pāri miljoniem, kas nāk no Eiropas fondiem, ar tiem ir daudz par maz. To saka arī zemkopības ministrs, kura pie jūs šobrīd slavējat un sakat, ka tā ir laba. Un tieši viņš arī uzsver, ka ir nepieciešama plus šie 200% līdzfinansējums no valsts, lai īstenotu tad viņa ministrijas un nozares izstrādājumu saprot, vēl ministrija analizē, skatās, cik ir apdrošināts, cik nav, kā to starpību sekt vai nesekt, un nāks ar aprēķinu, nāks ar, es pieņemu, ar pieprasījumu valsts budžetam. Tas process notiek. Tas, ko grib teikt, un vakardien mēs sapratām, ka tas process notiek, un viņš ir arī, viņš koncentrē, varētu teikt, vienā pieprasījumā, nu, ļoti daudzas gadījumus, kas šī gada laikā ir bijušas. Es esmu pārliecināts, mēs tiksim ar to galā. Par jauno ministru kabinetu nedaudz parunāsim. Mums faktiski jau sarunai jātuvojas beigām, bet tomēr tas ir būtisks jautājums šajā nedēļā. Eviks Siliņš, topošais jaunais ministru kabinets, vēl dažas dienas pirms paredzētā saimes balsojuma, mēs pat nezinām šos ministru vārdus. Jums tas šķiet pareiza pieeja, ka netiek sabiedrība informēta par to, kāds mums ir gaidāmais ministru kabinets. Man pieņemsim, ka tas varbūt nav, ka netiek informēts, bet vēl notiek, ir notikušas sarunas, teiksim, kā maksimāli labu kabinetu sastādīt. Lielākais uzsvars ir bijis uz darāmiem darbiem, ir valdības deklarācija, kas ir arī publiskot. Es ar prieku lasu, ka ar caur ilgām diskusijām veidojot esošo valdību, tur kaut kur 300, cik tur punktos, katrs tur met iekšā, nu, katra mazākā interese tur ir atrunāt. Šoreiz, ja es pareizi atminos, laikam 39 punktiem. Nu, tā tad daudz īsāks dokuments, kas iezīmē galvenos virzienus, kā valdība grib strādāt. Un tur pagāja labs laiks vienoties ar nākamajiem partneriem par to. Siliņas kundze arī strādā. Šodien viņa tiksies kaut kad rīta pusē ar valsts prezidentu. Iespējams, ka pēc tam tad arī būs pilna aina. Zina. Vai jūs premjera portfeli iemainīsiet pret ārlietu ministru? Es domāju, ka Siliņas kundze, viņa paziņos, kāds būs nākamās valdības sastāvs un tad jau viss taps skaidrs. Un neatkarīgi no tā, vai Siliņas kundze jūs paziņošajā sastāvā vai nepaziņo, nākamais pakāpes plāns jums tad ir arī par Eiropas parlamentu vēlēšanām, domāju, startēt, kas jau tāpat arī deguna galā var teikt ir nākamgadā. Lietas notiek secība. Šobrīd es esmu koncentrējies palīdzēt Siliņas kundzei uzstādīt nākamo valdību. Jāsaka, ar prieku viņai nav bijis īpaši nepieciešams man palīdzība. Viņa faktiski to ir darījusi ļoti veiksmīgi ar diezgan plašu komandu. Un es šajā procesā esmu drusku nu, atgājis malā. Un tas tiešām ir viņas darbs, un viņi ļoti spējīgi uz šo. Ja jūs būsiet nākamajā valdībā, ko jūs mums joprojām neatklājat, vai jūsu ēna, tāda premjera, bijušā premjera ēna, nestiepsies pārāk smagi par Siliņas kundzi, un vai jūs pats personīgi spēsiet objektīvi ievērot subordināciju? Jūs man prasiet, kā man liksies, nezinu, piekdienas pēcpusdienu, ka es vairs nebūšu premjers. To es nezinu. Es esmu runājis ar citiem bijušajiem premjeriem. Nu, tā pārēja uz jebko laikam neesot viegla. Bet es varu teikt vienu lietu par Siliņas kundzi. To vēl, es domāju, plašāka sabiedrība redzēs, viņa ir ļoti kompetenta
politiķi. Viņa zina, ko viņa grib, un viņa arī prot to panākt. Un man ir viss cieņa un respekts līdz šim visu šo procesu. Viņa tiešām viņa ir vadījusi, viņa tiešām viņa ir organizējusi. Un mana ēna, nu, es pārsvarā pat neesmu bijis istabā un telpā, viņa lieliski tiek galā, viņa zina, ko viņa dara. Mums ir pusminūte laika. Par ko jums vislielākais gandarījums un par ko vislielākais nožēlu šajā darbā? Gandarījums man ir faktiski viens, kad es uzskatu, ka man ir bijis neticāma privilēģija. Laikam 4,5 vairākus gadus vadīt valdību, pārstāvēt mūsu valsts starptautiski, piedalīties procesos, kas nu, ir ietekmējis mūs visus. Es esmu iepazinis ārkārtīgi daudz cilvēkus, un ja man nu, tāds, teiksim, katram latvietim tas patriotisms ir, bet es esmu tā lepns, ka es esmu varējis būt mūsu burvīgās tautas valdības vadītājs šo laiku. Man jāsaka paldies visiem par atbalstu līdz šim gan vēlētājiem pirms vēlēšanām, gan visā procesā prieks ir bijis visu šo laiku. Nu, par trūkumiem un kļūdām droši vien pēc tam, kad nebūsit vairs ministra prezidents, tad arī plašāk vēlreizam runā. Šobrīd tiešām mums ir jābeidz. Paldies! Šodien vēl ministra prezidents Krišjāns Kariņš. Paldies, ka atnācāt. Paldies, Lēls. Paldies jums.